apgaismojuma un ūdens temperatūras samazināšana. Kā vēl domā taupīt pašvaldības? Attiecībā uz elektroenerģiju mēs tagad uzskaitām visas spuldzes, kuras neesam, vai gaismekļas, teiksim tā, kuras neesam vēl uzspējuši nomainīt. Piedaloties drošības dienestu pārstāvjiem, naktī gāž kārtējo padomju laika pieminekli. Pulkstens ir pusviens naktī un šeit uz robežas starp Rīgu un Ropažu novada sāks rosība. Latvijā vāc graudaugu ražu, bet ir grūtības to nogādāt, jo kara dēļ trūkst vilciena vagonu. Ņemot vērā ģeopolitiku un notikumus Ukrainā, aptuveni 260 Latvijas pusē piedarošos vagonu, kas ir realizēja kargo, ir palikuši tie Ukrainā. Labvakar! Darba pulkstens 7:00 sāk RTV ziņas un studijā Oskars Brasliņš. Jau iepriekšējos gados pret energoefektīvāku mainīts ielu apgaismojums, veikta pārēja uz apkuri ar šķeldu, īstenot arī citi taupības pasākumi, lai samazinātu energoresursu patēriņu un izmaksas. Šī brīža situācijā, kad cenas turpina celties, pašvaldībās meklē iespējas, kā vēl ietaupīt. Vienlaikus tās norāda, ka nav gan pilnīgas pārliecības, ka resursu pietiks visas apkures sezonas garumā, tāpēc jādomā arī par kādiem citiem risinājumiem. Un turpinē Līna Lapiņa. Var nākties taupīt ievērojami vairāk, nekā esam iedomājušies. Tā vērtējot šī brīža situāciju, saka Valmieras novada pašvaldībā. Šobrīd pilsētā jau 70% ir LED energoefektīvais ielu apgaismojums. Tas ļauj elektroenerģijas patēriņu samazināt vairāk nekā uz pusi. Jāturpina modernizēt arī atlikušais apgaismojums. Apkurs sezonā var arī samazināt temperatūru pašvaldības iestādēs un citur. Valmierā 90% apkuras nodrošina ar šķeldu un 10% ar dabas gāzi. Dabas gāze tiek pieslēgta tad, ja temperatūra ir jau sasniedz būtisks mīnus un ar šķeldu nepietiek. Bet šeit arī noteikti arī pašvaldība jau ir arī izvērtējusi, arī kādi ir mūsu pašu resursi. Arī taisnu, jo mums kā novadam arī esam mežu īpašnieki. Pašvaldībā piebilst, nav arī iespējams noslēgt ilgtermiņa līgumus gan par šķeldu, gan gāzi, jo pakalpojums sniedzēji tos varētu neizpildīt. Arī Jelgavā lielāko daļu siltuma enerģijas saražo no šķeldas – 95%. Tiesa arī te pakalpojums sniedzējs sakot, lai arī līgumi ir noslēgti, šobrīd nevar vienoties par fiksētu cenu. Tas nozīmē, ka katru mēnesi tiks pārskatīta siltuma enerģijas cena, un tas nenoliedzami skata ne tikai mājasēmniecības, bet arī visu pilsētas infrastruktūru, un tai skaitā ar mūsu izglītības iestādes. Pašvaldības iestādēm, skolām, bērndārziem un citām līdz nedēļas beigām jāizvērtē, ko un kā tērēt mazāk. Pašvaldībai nedaudz atvieglo tas, ka jau pagājušā gadā par elektroenerģiju noslēgts līgums par fiksētu cenu, un tas ir spēkā vēl līdz nākamā gada beigām. Savukārt Liepājas pašvaldībā RTV stāsta, ka tās iestāžu ēkām ir uzlikts apkuras patēriņa plāns. Katrai ir jāsasniedz zemākais optimālais patēriņa līmenis. Taupības risinājumi meklēti jau gadiem, bet vēl ir kur tiekties. Attiecībā uz elektroenerģiju mēs tagad uzskaitām visas spuldzes, kuras neesam, vai gaismekļas, teiksim tā, kuras neesam vēl uzspējuši nomainīt. Un attiecībā arī uz apkuri vēl ļoti tāds fine tuning, varētu teikt, risinājums meklējumu, lai ļoti precīzi pieregulētu dienas, nakts režīmu, darba laiku precīzi. Kaut gan tas jau ir, bet vēl precīzāk mēģināsim to darīt. Arī Liepājā kurina lielākoties ar šķeldu. Šobrīd neesot bažu, ka kaut kā varētu pietrūkt, jo ir noslēgti līgumi, bet jāskatās, kā būs uz priekšu. Jāpiebilst, ka Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija aicināja arī pašvaldības sniegt informāciju par kurināmā resursiem. Jo šobrīd mēs lasām plašsaziņas līdzekļos ziņas, ka iepirkumi tiek izsludināti, tie beidzās bez rezultāta, un tas nozīmē to, ka kaut kas nav kārtībā. Tas, kas šobrīd ir kā pirmais solis, ir noskaidrot, vai šī situācija ir gaužām kritiska. Informācija no pašvaldībām vēl tiek apkopota, un ne visas to vēl iesniegušas. Elīna Lapiņēmots, Mosakovskis, RTV. Bet kā šodien publiski pauda Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazāks, ir jāsaprot, ka augstas cenas saglabāsies arī pēc gaidāmās apkures sezonas. Tāpēc valdībai būtu jādomā par ilgtermiņa risinājumiem un jāīsteno tāda politika, lai nākotnē cenu griestus būtu iespējams paredzēt. Viens no veidiem, kā to darīt, ir noslēgt ilgāka termiņa līgumus ar piegādātājiem, kas nav Krievija.
Kā vēl vienu piemēru ilgtermiņa risinājumiem, Kazāks minēja ēku aktīvāku siltināšanu, kā arī savu paradumu maiņu. Vienlaikus viņš norādīja, ka valdība ar atbalstu energokrīzes pārvarēšanā virzās pareizajā virzienā. Ropažu novadā demontēti abi padomju laikus slavinošie pieminekļi. Vakar no rīta nojaukts telniecības objekts Muceniekos, bet naktī demontēta stēla Rīgas atbrīvotājiem. Stēla atradās šosejas malā, tāpēc nolemts to demontēt naktī, lai pēc iespējas mazāk tiktu traucēta satiksmes kustība. Tur atradās arī kolēģe Sandra Laitāne. Desmitiem gadu autoceļa P4 malā apmēram 5 metrus augstā granīta stēla atgādināja par 1944. Gada rudeni, kad Rīgā iesoļoja padomju armija. Nekādu atbrīvošanu rīciniekiem gan tā nenesa. Vien padomju okupācijas vara nomainīja nacistiskās Vācijas okupācijas varu. Pulkstens ir pusviens naktī un šeit uz robežas starp Rīgu un Ropažu novada sāks rosība. Šonakt šeit tiks demontēts viens no pieminekļiem, kas veltīts Rīgas atbrīvotājiem. Lēmumu par padomu laiku pieminekļu un piemiņas zīmju demontāžu Ropažu novada doma pieņēma šagad 6. Jūlijā, bet kā RTV norāda Stopiņu pagasta teritoriālās pārvaldes vadītājs, jautājums par komunistiskās ideoloģijas nesošā vēstneša nojaukšanu pirmoreiz esot ticis aktualizēts jau pirms vairākiem gadiem. Jo, nu, pirms kam viņš tas stāv krūmos iejaudzis, ja, neviens pašvaldība viņu nerūpējās, tāpēc, ka tas bija uz Latvijas valsts ceļa aizsargu joslu, Latvijas valsts ceļa arī par to nerūpējās. Nu, un, bet, nu, kaut kā toreiz tā nesanāca, bet, nu, tagad valsts tā lēma, tāpēc mēs tā varam beigt šo darbu. Vakar ticis nojaukts arī otrs novadā esošais padomu laiku slavinošais telniecības objekts Muceniekos. Novada doma esot meklējusi iespēju kādam atdot demontētos objektus, tomēr interesi nesot bijusi. Es domāju, ka viss tiks iznīcināts un, nu, tā teikt, netaupam nevajadzīgas lietas. Jautājums par padomu laiku slavinošajiem pieminekļiem un vides objektiem aktualizējās pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Jūnijā tika pieņemts likums par padomju un nacistisko režīmu slavinošu objektu eksponēšanas aizliegumu un īpaši izveidot komisiju lēma par 69 šādu objektu obligātu demontāžu līdz šā gada 15. Novembrim. Par pārējo padomu laiku objektu demontāžu pašvaldības var lemt pēc saviem ieskatiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Bet no nākamā gada 30. jūnija Latvija varētu vairs nepagarināt izsniegtās termiņu uzturēšanās atļaujas Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem, izņemot retus gadījumus kā, piemēram, laulība. Jaunais regulējums ietekmētu arī darba devēja iespējas nodarbināt abu šo valstu pilsoņus. Ar šādiem likuma grozījumiem imigrācijas likumā nākusi klajā iekšlietu ministrija. Likuma grozījumi paredz arī izņēmumus. Proti paredzēta iespēja saņemt atkārtotu termiņu uzturēšanās atļauju personām, kuras ilgtermiņā uzturējušās Latvijā, kas uzturējušies Latvijā saistībā ar humāniem apsvērumiem vai valsts interesēm, kam ir vai ir bijušas ciešas ģimenes saites ar Latvijas pilsoni vai nepilsoni, bet valsts valodas zināšanu trūkuma dēļ persona nekvalificējas Eiropas Savienības pastāvīgā iedzīvotāja statusa saņemšanai. Pēc grozījumu saskaņošanas ar pārējām ministrijām šī iniciatīva būs jāskata valdībai un Saeimai. Vēl iekšlietu ministri gatavo likuma grozījumus, lai Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem aizliegtu nesāt vai glabāt šaujamieročus Latvijā. Tā tikai mums vēl trūka, rokas nolaižas. Tā par gaidāmo pedagogu streiku RTV ziņu dienestam saka vecāki. Daudzus māc bažas, kas notiks ar bērniem, ja skolas un pirmskolas nedarbosies. Būs jādomā, kā darbu apvienot ar mazāko bērnu pieskatīšanu vai jāmeklē citi varianti. Un plašāk par to Zane Seniņas sižetā.
Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība brīdinājusi, ka tās prasību neizpildīšanas gadījumā no 19. septembra sāksies beztermiņa streiks. Vecākiem jārēķinās, ka tajā laikā bērns uz skolām vai pirmskolām nevarēs vest. Streika dalībnieks nebeidz darba pienākums un arī neatradīsies darba vietā, tāpēc vecākiem mēs aicinātu nepaļauties jau uz to, ka bērns būs pieskatīts un kaut kā saturiski viņam diena būs aizpildīta, nē. Izprotot, ka izglītības joma nepiedodama ilgi ir nesakārtota, vecāku organizācijas mamām un tētiem LV vadītāja Inga Akmendiņa Smildziņa, kurai pašai ir trīs skolas vecuma bērni, saka. Situācija jau tā kopumā ir sarežģīta, augošās dārdzības un kartūma dēļ, un ziņa par streiku to padara vēl smagāku. Protams, ja vecāks ir to vasaru kaut kā pavadīs menedžējot, kurš tagad ņems atvaļinājumu, kura ome vai opis pieskatīs bērnu, un tad pēkšņi tas nāk ar ziņojumu par streiku, tad tas nav tā, nekas tur iepriecinošs nav, un tad tu kā vecāks vienkārši vari nokārt rokas. Es domāju, jo īpaši pirmklasnieku un pirmo klašu bērniņu vecākiem tiešām tā var būt fiziski problēma, ja kā norganizēt bērniem drošu dzīvi, pašiem nesabojāt karjeru. Tā ir vienkārši iemesla pēc, kad bērnus nav kur likt. Arotbiedrība ar neapmierināto vecāku starpniecību apzināti cenšas izdarīt spiedienu uz Izglītības un zinātnes ministriju, uzskata mamām un tētiem LV vadītāji. Tomēr šādi Lizda arī izdarot pedagogiem lāču pakalpojumu. Ja vienīgās un skaļākās arotbiedrības aktivitātes ir streiki, profesijas prestīžu tas nekādi nevairojot. Mēs kā vecāku organizācija jau ļoti sen arotbiedrībai esam teikuši to, ka diemžēl tā mūsu vienīga asociācija ar jums ir tāda, ka jūs visu laiku par kaut ko kliedzat, ka jūs kaut kas neapmierina un to, ka vajadzīgs streiks, ja? ka visi centrā ir pedagoga alga. Inga Akmentiņa Smildziņa akcentē, ka bērnu zināšanas negatīvi jau ietekmējas Covid laiks un attālinātā mācīšanās, bet nu gaidāms arī streiks. Viņi ieteiktu pedagogu arotbiedrībai izglītoties par citām metodēm savu mērķu sasniegšanai. Savukārt Linda Rozenbach ir iecietīgāka un prasības izlīdzināt slodzi un celt atalgojumu nevērtē kā pārspīlētas. Protams, ka pasaka, ka 30 stundas nedēļā skolotājiem un bala šis vasaras brīvlaiks, vai tad viņi nedzīvo zaļi, ja? Bet ja mēs iedziļinamies viņu situācijā, tad cik daudz ir šī neredzamā darba, ko veic skolotāji, un maniem bērniem lielākoties ir bijuši tiešām tādi skolotāji, kas jūt, ka viņi strādā ar atdevi, ar ieinteresētību, ar papildu stundām. Jā, piebilst, ka streikā gan neplāno piedalīties pilnīgi visas izglītības iestādes. Tomēr protesta pasākumu ietekmi uz darbinieku produktivitāti visticamāk izjutīs arī daudzi darba devēji. Tikmēr arotbiedrība saka, ka esot gatava uz kompromisu un vēl gaidot ministrijas piedāvājumu. Zane Eniņa, RTV. Savukārt Izglītības un zinātnes ministrija šodien atklāja ar paziņojumu, ka rudenī tā nodos apspriešanai likumprojektu par skolēnu mācību gada pagarināšanu. Pagarinātais mācību gads norisinātos līdz jāņiem, jeb līdz jūnija beigām. Sekojoši tiktu pagarināts pavasara brīvlaiks līdz divām nedēļām, ziemas brīvlaiks būtu trīs nedēļas garš, bet par rudens brīvlaika izmaiņām vēl ir plānots diskutēt. Ministrijā norāda, ka pagarināts mācību gads palīdzētu izlīdzināt skolotāju un skolēnu noslogojumu, jo tas saīsinātu mācību dienas no vienas līdz divām mācību stundām. Tas sniegtu arī iespēju mācības īstenot ārpus klases, piemēram, dodoties uz muzejiem, sadarbojoties ar citām skolām vai rīkojot nodarbības ārpus skolas. Šajā graudu novākšanas sezonā graudu pārvadājumiem no reģioniem uz Latvijas ostām ir pieejams mazāks vilcienu vagonu skaits nekā iepriekšējās sezonās. Daļa no mūsu valstī piederošajiem vagoniem jau gandrīz pusgadu atrodas Krievijā un Ukrainā un nav rasts risinājums to atgādāšanai uz Latviju. Lai arī līdz šim graudu pieņemšanas pārtraukumi nav konstatēti, satraukumu rada raita graudu transportēšana. Un turpina Latgales kolēģi. Par to, ka šogad vairāk nekā citus gadus varētu trūkt vagonu, kas paredzēti graudu pārvadāšanai, no graudu pieņemšanas punktiem uz ostām, biedrība zemnieku saima vērsās pie satiksmes ministrijas jau pavasarī. Tomēr neskaidrība par vagonu pieejamību šajā graudu novākšanas sezonā pastāv joprojām.
Latvijas dzelzceļš, Latvijas reģiona atsevišķiem uzņēmumiem ir, nu, piemēram, augusta mēnesī pasties, ka būs, nezinu, 400 vagoni attiecīgi, jā. Visa mēneša garumā, tad, nu, šodien jau ir augusta vici, atsevišķi uzņēmumi ir sajāmuši viņa kādas 20-30 vagonus, jā, lai varētu produkciju izvest. Uzrunājot valsts akciju sabiedrību Latvijas dzelzceļš, saņēmām rakstisku atbildi, ka šajā sezonā graudu pārvadājumiem plānots izmantot 600 vagonus, neatklājot konkrēti, kā šis skaits atšķiras no iepriekšējiem gadiem. Graudu vagoni pieder Latvijas dzelzceļa meitas uzņēmumam, kas tos iznomā arī uz citām valstīm, to starp Krieviju un Ukrainu, kur daļa no tiem šobrīd iestrēguši. Ņemot vērā, nu, geopolitiku un notikumus Ukrainā, aptuveni 260 Latvijas pusē piedarošos vagoni, kas ir realizēja kargo, ir palikuši Ukrainā. Ņemot vērā to, ka tātad paši Ukraiņi ir demontējuši uzspridzinošas slīdes, lai nevarētu neviens arī kara tehniku ievest pie viņiem, ne no Krievijas, ne no Baltkrievijas puses, rezultātā vagoni ir palikuši tie. Mēs jūs arī caur Baltkrievijai vairāk dabūt nevaram, caur Poliju nevaram dabūt, jo tie ir citi dzelzceļa plotumi. Līdz šim gan nav saņemtas ziņas, ka graudu uzglabāšanas kapacitāte pieņemšanas punktos izsmelta un elevatori ir aizpildīti. Nevienu dienu šajā sezonā darbība nav apturēta arī vienā no lielākajiem graudu pieņemšanas punktiem Latgalē – Rēzeknes dzirnavniekā. Spējam nodrošināt visas kraus, kas mums tiek atvests pieņemšanu, un šobrīd notiek arī raitī atlādēšana. Mums padod vagonus katru dienu, ja ir dienas, kad padod vairāk, ir padod dienas, kad mazāk, bet nu, mēs pielāgojamies arī tam skaitam, kas tiek padots. Izvērtējot visus riskus, bija kompānijas, kuras pie mums glabā uzpēr graudus, jau nodrošinājas iepriekš ar vagoniem, daļu vagonus viņi ir paņēmuši savā īrē, un tas mūs atvieglo darbu. Protams, dzelzceļš savu iespēju robežās mums arī nodrošina ar vagoniem. Aktīva graudu ievešana pieņemšanas punktos vēl turpināsies, un kā norāda biedrības zemnieku saima valdes loceklis, ja situācija ar vagonu pieejamību kļūs sarežģītāka, graudus uz ostām nāksies vest ar kravas automašīnām. Tas būtiski sadārdzinās izmaksas. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Turpinām ar kādu aizkustinošu stāstu. Tā vietā, lai vakarā mierīgi skatītos seriālu, mēroti vairāk nekā 250 km no Jelgavas līdz Alūksnei, lai palīdzētu Vāveres mazulim. Tik neparasts un citādāks izvērtās viens vakars kādai jelgavniecei, atsaucoties dzīvnieku patvērsmes Ulubele palīgā saucienam. Kas ar Vāverēnu bija noticis un kā tas jūtas šobrīd, interesējās Elīna Lapiņa. Vāveres mazuli Olainas pusē mežā bija atradis kāds vīrietis. Paņēmis līdzi uz mājām, pabarojis un tikai tad sazinājies ar dzīvnieku patvērsmi Ulubele. Tā kā atpakaļ uz mežu zvēriņu vairs nevarēja vest, tas bija jānogādā Alūksnē, kur veterinārā ārstē ir pieredze vāveru glābšanā. Visticamāk šajā gadījumā vāveru māma mazulīte nese no vienas slēptuves uz citu. Un vienkārši izdzirdot cilvēku tuvošanos, viņa mazulīte pameta un noslēpās. Jo, nu, dzīvnieku pasaulē ir tā, ka skaidrs, ka, ja ieslēg bojā lielais dzīvnieks, tad mazulītis arī ies bojā, bet, ja, piemēram, nu, vāveru māma zaudē bērniņu, viņu var, nu, tā kā radīt jaunu bērniņu. Varētu arī būt, ka vāverāns bija izkrits no līgzdas vai māma zobiem. Lai viņam sniegtu atbilstošu aprūpi lūgumam to aizvest uz Alūksni, atsaucās Ieva Brice no Jelgavas. Viņa jau bija sagatavojusies skatīties seriālu, bet pamanījusi ierakstu Facebookā, tomēr nolēma palīdzēt. No Jelgavas izbrauca pēc 9 vakarā. Daktara bija pateikts, ka gaidīs līdz 12. Es iemetu veizā, nu, ciklos es tur varētu būt, ka tas būs ap 1, bet mēs sarunājām, kad es aizmetīšu pie daktars uz mājām, un tā es dabūju visus kontaktus, aizbraucu pirpildīju bāku, braucu uz Olaini, paņēmu vāverainu, un tad neapstājoties tās 3 stundas vēl, kas tur bija, braucu līdz Alūksnē. 3 līdz 3,5 nedēļas veca vāveru meitenīte tā ir, un viņai tā palīdzība, kas viņai ir nepieciešama, kas būs vēl nepieciešama vismaz mēnesi, vēl pat ilgāk, viņai ir barošana, un barošana ar specifisku pieniņu, kurš ir krietni pirms šīs te situācijas jāpasūta, jāsagādā, un viss aprīkojums, sildīšanas un speciāli knupīši, un
šī tā specifika ir arī tā, kāpēc viņu gādā uz šeit. Veterināra ārste piebilst, traumas vāverānam nav atradusi un nav pamata aizdomām, ka pēc kāda laika tas nevarētu atgriezties savvaļā. Meitenīte ir ņipra, ar aksturiņu un labprāt ēd. Pieaugušu vāveri labāk būtu palaist atpakaļ tajā pašā vidē, bet tā kā šis vēl ir mazulis un tam nav savas teritorijas, kur tiekties atpakaļ, vēl vērtēs, kur viņu palaist. Mēs izvērtējam kaut kur tuvumā esošas vietas, kur ideāli, ja vēl tur ir kaut kāda saistība ar cilvēkiem, teiksim, ka tur ir kaut kāda lauka māja, tie, kuras netālu ir mežs, kur ir eglis un lazdas, tālāk ir arī barības bāzes, jo pļavā izlaist vāverī, tas nebūs godīgi pret viņu. Un tad, ja vēl tur tuvumā dzīvo kāds uzticams cilvēks, kurš šeit tad aiziet paskatīties un papildināt pārtikas krājumus, tad vispār ideāli. Uz alūksni pie vetārstes tiek nogādāti vāverāni arī ar dažādām traumām. Paralizēti sakosti bijis arī ar ciskas kaula lūzumu, ko kolēģis, ievietojot kaulā stieni, saoperējis. Pēc atlapšanas vāveri savvaļā atgriež pakāpeniski. Elīna Lapiņa, RTV. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. RTV ziņas arī internet portālā rtv.lv. Tagad laika prognoze, bet mēs vēl tiekamies nākamajā ziņu izlaidumā pulksteni 9:00. Visu labu! Laimi nenopirksi, bet var iegādāties savu baseinu vai subdēli. Ienirsti vasarā ar Averto! Naktī daļai mākoņainas debesis putīs lēns austrumu puses vējš, vietām veidosies migla, gaiss atdzisīs līdz 19-24 grādiem, Rīgā nakts būs ļoti silta, tur 25 grādi. Dienā saulains laiks, vairāk mākoņu valsts rietumos, gaisa temperatūra joprojām augsta 29-33 grādi. Tuvākajās dienaktīs karstums vēl turpināsies, bet nākamās nedēļas sākumā temperatūra nedaudz pazemināsies un biežāk līs. Sestdienas naktī pārsvarā skaidras debesis, gaisa temperatūra valsts austrumos zem 20 grādiem, valsts rietumos un centrālajā daļā 21-24 grādi naktī. Sestdienas dienā mainīgs mākoņu daudzums, spīdēs saule, gaisa temperatūra 23-28 grādi. Savukārt svētdienas nakts valsts rietumos būs ar lietu, citviet debesis skaidras 17-21 grāds. Svētdienas dienā no valsts rietumiem pāri Latvijai pārvietosies plaša nokrišņu zona un dienas laikā lietus iespējams visā valsts teritorijā 20-28 grādi. Pirmdienas naktī lietus Kurzemē, valsts centrālajā daļā un vietām Vidzemē, Latgalē nakts būs sausa 16-19 grādi naktī. Savukārt jaunās nedēļas sākumā pirmdienas dienā vairāk nokrišņu būs Vidzemē, pa kādai lietus lāsē nokritīs arī Kurzemē un valsts centrālajā daļā, gaisa temperatūra vairs tikai 18-25 grādi.